tie ziemai raksturīgie laika apstākļi, ko jau līdz šim ievadīja augsti vēji un sals atsevišķās naktīs, šodien papildināsies arī ar sniegu un puteni. Vietām Latvijā tiek prognozēta pat stipra snikšana un sniega kārtas izveidošanās. Jā, ties prognožu modeļi bijuši ir atšķirīgi, to mēs arī esam zinājuši paši. Arī vairāku laika apstākļu lietotnes situācija tik drūma nemaz nezīmējās, kā ir patiesībā. To šorīt mums palīdzēs noskaidrot Toms Brits. Labrīt, Toms. Labrīt, kolēģi. Nezinu, vai aprīlī tū mēnešu beigām tas arī ir normāli vai nav, bet nu, kaut kāds sniegs, kā jau tu stāstīji un rādīji arī bildēs un video, ir cik daudz un kuros reģionos? Tagad burtiski šajās stundās, kad raidījumu esam sākuši, sniegs ir parādījies, kad sākām vēl nesniga, bet nu jau šie kadri no Cēsu novada Priekuļu pagasta, bet arī daudz viet citur Vidzemē ir sācis snigt un veidoties sniega kārta. Latvijas valsts ceļi ziņo, ka Vidzemes šosē dažos posmos ir aplidojusi, ceļu virsmas temperatūra arī ir noslīdējusi līdz -0,2 grādiem, kas nozīmē, ka tur aplidojums var veidoties un tas ir tas bīstamākais šajās dienās. Bet par sniegu runājot, protams, ka tas galvenokārt veidosies Latvijas rietumu un centrālajā daļā, kā iepriekš jau brīdināts. Šeit es gribu parādīt vienu karti, kurā ir redzams tas iemesls, kādēļ tas tā notiek. Burtiski Virpulis virs mums šobrīd atrodas, redzams, ka Kurzemē un Latvijas vidienē pūš ziemeļvējuši un pūtīs ziemeļvējuši, kas ienes pie mums augstumu, bet te pat netālu Krievijā vējuši pūš no otras puses, no dienvidiem, un tie cipariņi ir grādi, kādi gaisa temperatūra, kāda būs pēcpusdienā. Mēs redzam, ka Krievijā pat 15-18 grādi, un Latvijā Krievijas pierobežā šodien arī līdz 9 grādiem silts, un ja tradicionāli Latvijas austrumu daļa ir tā vieta, kur biežāk veidojas sniegs, tad šoreiz pavisam otrādi. Un nākamajā kartē jau mēs redzēsim prognozēto sniega segas biezumu rīt no rīta. Gan Kurzeme, Zemgale, arī Vidzemes rietumu daļa tās tumšākās krāsas, tumši zilā ir 5 līdz 8 cm sniega, kā redzams, tomēr to varētu saukt par tādiem atsevišķiem reģioniem, kur sniega sega būs. Nu Rīga šoreiz ir iekšā. Bieze. Šoreiz ir iekšā, tas ko es iepriekš radīju, bija sniega sega līdz šim vakaram. Jā, jā, jā. Rīt no rīta var būt 1-2 cm, bet tā lielākā bīstamība ir, ka šodien jau temperatūra saglabāsies virs nulles, sniegs sniks brīžiem stipri, slapš krāsies, sniega sega veidosies, bet pa nakti būs daudziet 0-1, un tad veidosies aplidojums. Un tas ir brīdis, kad vasaras riepas jo īpaši automašīnām nedarbojas, kā tam vajadzētu būt, kā mēs gribētu, lai tas darbojas. Tātēļ tā bīstamība saglabājas ne tikai šodien, bet vēl līdz rītdienas rītam pavisam noteikti. Un rīt pēcpusdienā gan jau temperatūra visā Latvijā atkal pakāpsies virs nulles, ilgstošie nokrišņi beigsies, pat dažiet parādīsies saule +3, +6 grādi, un tad tas sniedziņš palēnām sāks arī kust. Pārtaps netīrā ūdenī. Jā. Tīrā vai netīrā, bet ūdenī. To mēs noteikti, jā. Par augiem un arī dzīvniekiem runājot, kas arī to pavasarī jau bija sajutuši gaisā, kādu ietekmi tas atstās? Es iepriekš teicu, ka augstums putniem nekādu skādu nenodara, un tā arī ir, bet sniegs nodara, jo putni tad netiek pie barības. Un ja vēl tiem, kas pārtiek no tur graudiņiem un tādām lietām sēkliņām, tiem vēl nevainas, bet Latvijā ir atgriezušies ties, nu, tā sauktie kukaiņēdāji, tie, kas pārtiek no kukainīšiem. Nu, ir uzsniguši 8 cm sniega un temperatūra ir ap 0, kukainīši arī īpaši nelido. Un ar šiem putniem gan varētu būt dažiem beigties slikti šis augstums un sniegs. Un ar augiem arī pat neraugoties uz to, ka iepriekšējā nedēļa arī bija pavēsa, ķirši plūmas ir sākuši ziedēt, nu, grūti iedomāties, ka šo augstumu un sniegu tie pārcietīs. Bet lielais vairums augļu koku un ogulai tomēr vēl nezied. Jācer, ka tie nepaspēs nosaukt. Nu, jā, arī pārējie sauvaļas koki, man liekas, ir daudz jau pat tādā zaļumā, kā bieži vien tas ir vasarā. Tā kā, nu, jācer, ka liela skāda tomēr tiem nebūs. Cik ilgi tas viss būs? Kad siltums atgriezīsies? Šūpoles jau ir iešūpojušās atkal uz otru pusi. Jā, būs nedēļas otrajā pusē, bet joprojām ar nemierīgiem laikapstākļiem cikloni būs, nokrišņi būs, vējš būs, bet ne vairs sniegs. Līdz ar to tādu dižu skaidrību, tā detalizēt par nedēļas otru pusi nevar vēl ieviest, bet līdz sestdienai noteikti bieži lietus, brāzmains vējš, un mums aiz muguras jau ir sācis snikt. Ļoti labs uzskatis materiāls. Plus 20 kā dažas lietotnes arī steidz rādīt. Jā, vēl vakar prognozes liecināja, ka svētdien varētu būt 20 grādi, bet nu izskatās, ka vēl svētdien ne, ka līdz nākamajai nedēļai jāpagaida, bet
Maija garās brīvdienas gan izskatās arvien cerīgāk. Tā arī izskatās, ka garās lieldienu brīvdienas mums bija siltas, būs pagājis mēnesis un maijs arī būs silts. Bet tagad detalizētāk ātri izstāstīšu. Par operatīvo situāciju, kāda tad ir šobrīd no rietumiem un plašā nokrišņu zona. Latvija ir sākusi šķērsot un nokrišņu visvairāk būs Latvijas rietumu un centrālajā daļā slapšs sniegs un sniegs, savukārt austrumos lietus. Gaisa temperatūra šodien Latvijā pārsvarā plus 1, plus 4 grādi, bet galējos austrumos līdz plus 7, plus 8 grādiem un visā Latvijā brāzmēns ziemeļu vējš līdz 12, 17 metriem sekundē, bet piekrastē ap 20 metriem sekundē. Un Rīgā arī lietus jau pārgājis slapjā sniegā un temperatūra būs visu dienu ap plus 2, plus 3 grādiem. Tāds slapdraņas arī turpināsies un ātri vēl apskatīsimies šī vakarā prognozēto sniega segas karti. Tulīt cerams to arī redzēsim. Tātad Kurzemē, Zemgalē un Vidzemes rietumos sniega sega izveidosies, bet Latvijas austrumu daļā nē. Autovadītāji tiem, kuriem automašīnas aprīkotas ar ziemas riepām, tātad šodien un vēl rīt esam īpaši uzmanīgi. Pēc tam jau atkal kļūs mierīgāk un labāk.